Šīs sezonas pēdējā 50 dolāru randiņš epizodē jūs būsiet liecinieki manam randiņam Rīgā ar kolorīto influenceri Janu Bruku. Čau! Čau! Janai raibu piedzīvojumu dzīvē ir bijis jau gana daudz. Grupēja seksa arī bijis? Bija, jā. Tāpat kā man. No. Man jau šodien bija. Viņa tā saka, ko domā, ja? Un vēl. Lai arī Jana man atklās vietas un izklaides, kuras parādījušās pie apāršņa manas prombūtnes laikā ASV. Trendīga meitene, pastāst par trendīgu vietu. Arī es viņai izrādīšu un pamācīšu šo to priekš viņas jaunu. Krīt un tu servē. Ja? Un tu tā kā ieliecies, tev vajag brīve, lai tev augums izcirinies, lai tev viss tur. Es nevaru saprast, man brīvi cēlīšu. Kā arī pārsteigšu ar senu viņas vēlēšanās realizāciju. Krūtā! Nu, lieliski pavadīt dienu Rīgā.